Re, viss ēters ir te! Līdz jaunā mācību gada sākumam atlikušas jau mazāk kā divas nedēļas, taču daudzos pedagogos joprojām valda neziņa, kāds tas būs. Sev būtiskākajos jautājumos vismaz daļa skolotāju joprojām jūtas nesadzirdēti, tāpēc pedagogus pārstāvošo arotbiedrība trešdien pieņēma lēmumu par beztermiņa streika sākšanu 19. septembrī. Tā laikā pedagogi nepildīs darba pienākumus, nenodarbosies ar bērnu pieskatīšanu un neusturēsies darba vietās. Streiks tiks pārtraukts tikai pēc valdības lēmuma apstiprināt divas arotbiedrības prasības. Sabalansēta darba slodze un atalgojuma palielināšanas grafiks saskaņā ar izglītības likumā noteiktiem principiem. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas izglītības vadītāju asociācijas prezidentu Rudolfu Kalvānu. Labrīt! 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 Jā, nu jau tiešām nepilnas divas nedēļas līdz 1. septembrim. Ar kādām domām, sajūtām vai bažām jūs šogad gaidāt jaunā mācību gada sākumu? Ļoti tādām sirreālām sajūtām es gan gribētu. Es sākšu ar to pozitīvo. Protams, virkne daudz dažādu pārmaiņu, kā jau vienmēr augusta beigās vidū sagaida skolas. Un tās pozitīvās, protams, šogad ir patiesībā, lai cik tas jocīgi neskanētu, Covid pārvaldības jautājumi ir viena no pozitīvākajām ziņām. Tāpēc, ka sāksim, un es ceru, arī beigsim mācību gadu bez maskām, bez rutīnas testiem. Bez kaut kādiem citiem iepriekšējā gada īpašiem ierobežojumiem. Jā, tajā skaitā arī attiecībā uz jautājumiem par obligāto vakcināciju. Līdz ar to patiesībā direktoriem šī ir tāda varbūt viena no top pozitīvajām ziņām. Otra pozitīvā sajūta ziņa ir saistīta ar gaidāmajām izmaiņām valsts pārbaudes darba grafikā, kas arī vakardienas konferencē izraisīja tādu ļoti emocionālu pozitīvu reakciju, ņemot vērā, ka valsts izglītības satura centrs plāno atkal atgriezties pie sakārto tā, ka mācību gada novirzot valsts pārbaudes darba sesiju prom no marta, no maija un tā tālāk. Un trešā ziņa ir saistīta ar mūsu sadzirdēšanu attiecībā par direktoru institūcijas stiprināšanu. Un tas arī piešķir tādu visā, teiksim tā, krīzes brīdī pozitīvas sajūtas par to, ka Izglītības un zinātnes ministrija virzīsies uz priekšu ar ieceri, ar mūsu ieceri par to, ka mainoties direktoram, direktori, līdzīgi kā augstskola rektori, varēs veidot savu vadības komandu, jeb tur prorektoru komandu, šajā gadījumā direktoru vietnieku komandu. Tā kā ir tādas trīs, varbūt vēl bišķiņi kādas vairāk pozitīvas ziņas, tas ir tas labais. Bet ir arī tie āboli, kā saka tajā mucā, ne tajā zaļākajā krāsā. Un es lietoju vārdu sirreāli, jā, jo dodoties uz konferenci vakar, kas notika Rīgā, man bija tādas, un ļoti daudziem direktoriem bija tādas, ļoti jocīgas sajūtas, ka dienu pirms tam pedagogu arotbiedrība lemj faktiski par galēju līdzekli, galēju tādu diskusijas protesta līdzekli streiku, beztermiņu streiku. Atkal ir cīņa ar ministriju, mēģinājumi strīdēties, ieklausīties, neieklausīties, pierunāt viens otru. Viss šī te mēdī telpa pilna principā tādām atkal negācijām, varbūt kaut kur pat ar dusmām, un tāpat laikā uzreiz nākamajā dienā mums ir skaista konference ar augstām tēmām, skaistām, labām, vērtīgām tēmām, vērtīgiem lektoriem, teiksim tā. Un tāda sajūta rodās daudziem tādās tā kā divās dimensijās mēs dzīvojam. Ja? Mums tur tāda netīrā puse un tāda melnā puse. Un tad tāda uzreiz nākamajā dienā ir tāds skaistais un cēlais un par līderību un par vīzijām. Ja? Līdz ar to, protams, mēs esam pilnīgi vienoti arī ar pedagogu arotbiedrības prasībām. Mm-hmm. Šīs prasības ir pilnīgi loģiskas, skaidras. Tās nav emocionālas. Es ļoti ceru, ka nākamās nedēļas pats sākums, kas ir dots Izglītības un zinātnes ministrei un ministrijai kopumā sniegt šo atbildi Lizdas kolēģiem. Tomēr man
ir vēl cerība, ka tur vēl kaut ko varēs sarunāt. Ja nē, jā, diemžēl, tad šis mācību gads iesāksies tā ļoti, ļoti bēdīgi. Es domāju, tas jau tā sāsinātajā sabiedrībā par jau dzirdētiem tematiem, energoresursiem un valsts aizsardzību un Ukraina un visu šo vēl te pedagogi un grupiņas ciet un klasēs nenotiek stundas. Nu, es domāju, ka valdībai ir stipri jāpiedomā pie tiem principiem, kuriem viņu principiem, kam bišķiņ tā kā vajadzētu iespējams pārkāpt pāri un jāsaka tā, nezinu, laikam tā kā ģimenē vai arī darba vietā, mūsu attiecības jau ir nepārtraukta kompromisu ķēde. Ja, tā jau ir tā vadība, ka tu nepārtraukti nāc otram pretī un otrs nāk tev pretī. Un tāda ir tā mijiedarbība, nevis tikai varbūt vienā virzienā. Ja? Tā. Ja tomēr šis streiks pēc mēneša, tiešām pēc mēneša 9. septembrī sāksies, ko tas nozīmē mācību procesam skolām? Cik daudz vispār skola vai skolotāji varētu streikot? Un vai neveidojas tāds iekšējais konflikts? Teiksim, daļa no skolotājiem kādā skolā aiziet streikot, daļa paliek strādāt, slodzes palielinās tam, kas notiek ar to procesu? Par provizoriskajiem datiem attiecībā uz apjomu, to jums jājautā Lizdas kolēģiem. Nu, man... Kuriem arī droši vien vēl pat nav jā, to datu. Bet... Es domāju, ka šie tādi precīzi dati šobrīd nav nevienam. Tas viss ir procesā. Tur ir zināma juridiska administratīva tāda ķēdīte, kas būs viņiem jāiet, ja tas tiešām notiek. Direktori. Es neapskaužu nedz sevi arī tai skaitā, nedz vienu manu direktoru kolēģi, jo mēs esam ļoti, ļoti tādā emocionāli, nelabā lomā. Vai nu kaut kur tad tu esi strēklauzis, tad tu esi atbalstītājs vai populists vai vēl kaut kādas tur kombinācijas, kurš tur kāds kandidāts, kurš tur kāds redzamāks, neredzamāks cilvēks. Pašvaldība vēl no otras puses. Pašvaldībā arī sava politika, jā, pašvaldībā ir ar tomēr sava kaut kāds redzējums pašvaldības politiskajai vadībai. Tātad tā tomēr arī nu, gribētu saprast un noteikt kaut kādas spēles noteikumus, kas notiks, jo tomēr tā ir viņu sabiedrība. Pats liels haoss. Pat haoss ir viens, bet ir tāds spiediens uz tiem iestāžu vadītājiem. Jo, ja saprotiet, ka nestreiko iestāde kā tāda, tomēr streiko personas. Jā, un tas nav tā kā Covid pārvaldībā, ka tur ir kaut kāda ārēja noteikuma un tad iestāde tur strādā vai iestāde nestrādā. Jā. Šis ir ļoti subjektīvs, personīgs un es teiktu skolotājiem, taiskaitā arī direktoriem, nu, galēji sāpīgs tāds emocionāls lēmums. Un direktors kā darba devējs, kuram no vienas puses ir kaut kāda kārtība jānodrošina, saprāta un no otras puses, viņš arī ir cilvēks un arī ir pedagogs, kurš no tur vairāk mazāk. Ļoti neapskaužam situāciju, tā kā vēl papildus sakoties mācību gadam, protams, tāpēc es atkārtošos. Es ceru, ka tā kā ģimenē un darba vietā, vadot un esot kopā, tie kompromisi tūlīt vēl augusta laikā abās pusēs radīsies. Jā, ir vēl viens aktuāls jautājums, kas ir diezgan karstas diskusijas sabiedrībā izraisījis, varbūt vēl pat pirms tādas lielas iedziļināšanās, ar ko izglītības ministri nāca klajā, bet šķiet, ka par to mēs tad nākamajā reizē runāsim. Droši vien septembra sākumā mums jānorunā atkal ar jums kāda intervija, jo gan par mācību gada pagarināšanu, gan par to, kāda tad būs tā situācija jūsu skolā, kad droši vien pēc vasaras būsiet saticis visus kolēģus un apjautājies, kā tad kurš jūtas par šo streiku, tad arī tiksimies un runāsim plašāk. Paldies. Paldies, ka šorīt atnācāt. Paldies. Latvijas izglītības vadītāja asociācijas prezidents Rudolfs Kalvāns šorīt rīt